Es izliešu to sava gara par visu miesu. Es izliešu to sava gara par visu miesu. Es izliešu to sava gara par visu miesu. Kas maniem vārdiem tic, kā rakstos sacīts, no viņa miesas plūdīs dzīvā ūdens straumes. No viņa dzīvības straumes plūst, no viņa dzīvības straumes plūst. Kas dzīvo visaugstākā patvērumā un mīt visuvarenā ēnā, tas saka uz to kungu, mans patvērums un mana pils, mans dievs, uz ko es paļaujos. Jo viņš tevi glābi, kā putnu no ķērāja cilpas, pasargā no iznīcinātāja mēra. Viņš tevi sedz ar saviem spārniem, zem viņa spārniem tu esi paglābts. Viņa patiesība ir tavs vairogs un bruņas. Šodienas raidījuma tēma ir saņemt mātišķu mīlestību. Studijas viesi ir Regīna Grīga un Ligita Pladere. Un vēlāk telefona sarunā mums pievienosies Jānis Grīgs, seminārists un Regīnas audžudēls. Šodienas tikšanos es vēlos iesākt ar vienu vēstulīti no grāmatas Vēstuli no debesīm. Un tās virsraksts ir zem viņa spārniem. Pēc ugunsgrēka Yellowstone nacionālajā parkā ASV mežziņi devās augšu pa kalnu, lai iegūtu priekšstatu par postījumu apjomiem. Viens no mežziņiem atrada kādu apogļojušos putna skeletu, kas bija pārklāts ar pelniem. Tas stalti izslējās zemē pie apdegušā koka saknēm. Sajūties nelāgi no šī baismīgā skata, viņš ar savu spieķi pieskārās beigtajam putnam. Brīdī, kad viņš aizskāra putnu, pēkšņi no savas beigtās mātes spārnu apakšas izskrēja trīs mazi putnēni. Viņu mīlošā māte, lieliski apzinādamies draudošās briesmas, aizveda savas mazās atvesītes pie koka saknēm un sapulcināja tās kopā zem saviem spārniem, instinktīvi zinot, ka viņu sagaida nāve. Viņa varēja aizlidot prom un izglābties, taču viņa atteicās pamest savus mazuļus. Kad parādījās liesmas un aptvērtās mazo ķermenīti, māte nepakustējās ne no vietas. Tikai tāpēc, ka viņa bija gatava mirt, viņas mazās radībiņas, kas paglābās zem viņas spārniem, varēja dzīvot. Viņš tevi sedz ar saviem spārniem, zem viņa spārniem, tu esi paglābts. Viņa patiesība ir tavs vairogs un bruņas. Regīna, lūdzu atklāj, kāda ir tava mātes sirsniņa. Vai tavā dzīvē ir bijis kāda situācija, kad par saviem bērniem ir jācīnās, nedomājot par sevi, jācīnās pret visu pasauli, netaupot savus spēkus? Šo atbildi gribētu sākt ar vārdiem, kad es tevi piesaucu, tu mani paklausīji un devi manai dvēselē drosmi un spēku. Varu teikt, ka ar šiem psalma vārdiem jūtos piederīga Dievam, jo viņš saklausīja manu saucienu, manu lūgumu un deva manai dvēselē drosmi un spēku. Dievs dod pārdabisku spēku, ja mēs paļaujamies uz viņu. Nu, savā ģimenē it kā tādu kardinālu un briesmīgu lietu, par kurām vajadzētu varbūt runāt, man nebija. Bet saskaroties ar to, kad es saņēmu audzināšanā Jāni, tur arī sākās laikam tas ceļš, ko es tajā laikā noteikti neapzinājos. Es tikai varbūt novērtēju to tagad, runājot un domājot, kā tas viss bija. Jo es viņu saņēmu 6 gadu vecumā tādu ļoti ežainu puišeni, kuram ne no vienas puses nevarēja pieiet, viņu nevarēja samīļot, un nevarēja kaut ko, viņš vispār nedevās nekam. Bet laikam viņš manu sirdi salauza, jāsaka, labā nozīmē mani nosaucot pirmajā mirklī pa mammu.
Protams, tas bija ļoti neierasti, jo Ligita man bija meita, un tā kā viens puišels sauc pa mammu, es tā nevarēju to pierast, pieņemt, jā, kā tas izklausās viss. Bet, acīm redzot, tāda apusē mīlestība ļoti ātri šo barjeru visu nojauca, un nekas vairāk nebija. Bet es arī gribētu teikt to, ka es tā pārdomāju, gatavoties šim raidījumam, es sevi sapratu, analizēju daudzas lietas, kad man bija nedalāma mīlestība arī pret Ligitu un pret Jāni. Es tā nevarēju novilkt svītru, tas pieder vienam, tas pieder otram. Jo līdz, ko es vienam kaut ko darīju, es domāju, kā jūtīsies otrs. Un tas kaut kur ļoti izlīdzināja tās attiecības. Un nu, tā mēs dzīvojām un augām un attīstījāmies, protams, ar daudziem sarežģījumiem, jo viņam bija diagnoze ļoti smaga. Tā bija oligofrēnija, kurš tā ir atpalīdzība un kura bija neapstrīdama. Nu, es nezināju, kur likties ar viņu, un tas arī dieva pirks, kad es sadzirdēju raidījumu brokas gatavojot, kad Baltinavā pieņēma šādu diagnozi bērnus. Un pat cik viņš bija nonācis patversmē nežēlīgā ogrē, tad mēs viņu izņēmām ar rādiem un ar māti un aizdevāmies uz Baltinavu, ko es biju sazvanījusi. Tur mūs ļoti laipni uzņēma, un tā viņš palikās tur 4 gadi. Protams, es sapratu arī pavasarām, ka viņš bija dzīvoja pie mums mājās, kad ņemot arī privātu skolotāju, ka viņi to attīstību neko nevar izdarīt, jo viņš aizbraucot tur atpakaļ, jo tur ļoti atpalikuši bērniņi bija, un tur nekas nemainījās. Atkal atkrit atpakaļ, un tā notikās. Nu, un tā es 4. Klasē viņu no turienes devoju projām. Kaut gan pedagogi teica, ka tu neņem te un nekas neiznāks un ka tur nekas nebūs. Nu, bet atnāca viņš un sāka Mārupes skolā iet, kur, protams, atkal 4. Klasē viņš bija 2 gadi, jo grūti gāja tas viss un viņam arī nepatika ļoti. Nu, it kā izaugsme nebija, mēs gājām uz konkursa kārtību uz Rīgas katoļu gimnāziju, bet tur mūs neuzņēma, jo mēs nebijām tik zinoši un gudri, kā viss pārējie. Nu, pēc tam atkal notika ar viņu kārtējas brīnums, ka viņš brauc ar Betānijas māsām uz Ķelni, uz jauniešu dienām. Un tur mājās braucot, viņš lidostā satika kardinālu pujātu. Un viņš viņiem droši pienāca un teica, nu kā tas ir, es tik ļoti gribu mācīties katoļu gimnāzē, bet mani neviens neņem, vai jūs man varat palīdzēt? Nu, un notika tā, ka priesters Cakulis zvanīja, un viņš teica, nu kāpēc tu to nedari tagad? Es teicu, nu es nezinu, vai vispār bērni var ticēt, ko viņš tur tagad sastāsta man. Nu vārēs atnāca, un tas notika tā, ka dienas laikā viņš nokārtojām dokumentus, un viņš sāk mācīties gimnāzijā, un kas bija tiešām liels atrisinājums, jo Mārupes skolā, kad viņš mācījās, man katru gadu bija jāaiziet nežēlīgas psihologu komisijas, kurās vērtēja, vai viņš var mācīties parastā skolā. Un doma bija, ka viņam jāiet uz palīgu skolu un nekur citur. Nu, un es cīnījos par to, ka es teicu, nē, nekad nebūs, es viņu nekad nedošu tur, jo tas vispār ir beigas visam. Nu, tā mēs izcīnījāmies, un paldies Dievam, viņš beidza 12. Klasi, pats noliekot visus eksāmenus un visam izējot cauri, kas tur bija vajadzīgs, un nekādu problēmu nebija ar to. Un, jā, nu, un pēc tam viņš iestājās garīgajā seminārā, un tur viņš šobrīd mācās. Protams, problēmas bija un daudz un dažādas, bet es arī gribētu pateikt, teicam, kā mums ir gājis ar to audzināšanas darbu, kad viņš arī bija ļoti nežēlīgs nu, pret visiem, kas viņam atradās apkārt. Un kā piemēram attiecības ar suni, kas viņam bija, ko viņš vienmēr kaitināja un spieda viņu tur un knieba un raustīja un bakstīja. Un tas vienreiz dzirdēs viņam aizrādīja, otrreiz, nu, nekāda klausība nav, protams. Nu, tad es ņēmu viņu pie auss un tā stipri saspiedu, viņš skatās man acīs, un kāpēc es tā izdarīju. Es teicu, bet tev sāp ļoti, es teicu, bet sunītim tieši tā pats sāp, kāpēc tu to dari?
Un tās bija brīnuma zāles, un ar to mums arī viss beidzās, un nekad nekaut kas tam līdzīgs nenotika vairāk. Tā ka, jā, nu tā mums ir gājis, protams, tas veselības problēmas bija, bet viņiem tika noņemta grupa, kas viņiem bija pierakstīta ar to smago slimību, noņemts viss, un no tā visa nekas nebija, protams, ka tās visas, kas viņam tur bija slimības, tās bija uz nervu pamata iepriekšējā dzīvē, un viņas vēl vilkās līdzi, bet, nu, pamazā viņas ir atrisinājušās, un man liekas, tagad arī tas veselības stāvoklis ir tāds, kāds viņš ir, un to, ko mēs no jauna dabojam, tas atkal mūsu problēma ir. Tu pieminēji, ka tu saņēmi to Jānīti kā tādu asu ezīti. Varbūt tu vari padalīties, kāpēc, no kādas ģimenes viņš nāk un kāda bija tā, kad viņš ir tāds, Nu, viņš nāk no tādas ģimenes, kas, morāli tur laikam neeksistē, un tur ir dzeršana un vīrieši un viss iespējamais un neiespējamais, kas tur notiek. Un, ja dzīvojot šādā ģimenē, tas viss, ja bērns, tā kā viņš tagad arī to ļoti labi atcerās, ka līdz 6 gadiem, 5 gadu laikam viņam bija, tad māte izrāvās no rokas un skrēja apakš mašīnai, lai viņu nobrauc tā mašīna. Viņš tā arī deklarē tagad, kad viņš gribēs izdarīt pašnāvību. 5 gadu vecumā? Jā. Jo, no acīm redzot, tie visi apstākļi viņu noduši tik tālu, ka viņš neredzēja izēju nekādu, ne par ko. Nu, un tas tagad visu pusaudžu vecumā un arī tagad atstāja tomēr bērnam ārkārtīgi lielas sekas no tā, kāds viņam bērnībā ir pieredzēts, kam viņš ir izgājis cauri. Jā, protams, jo, vērojot viņu, teiksim, tā ka viņš mācījās, gatavoja mājas darbus, viņš sēž, viss ir normāli, viņš gatavo pēkšņi, viņš nomet visas grāmatas un skrien prom, skrien, vienalga, kur uz istabu, uz virtuvi kaut ko ieēst vai vienalga uz kurieni, jā. Es teicu, kas tevi noticis, es vairāk nevaru. Nu, te viņš man paskaidroja, ka viņam pēkšņi ataust atmiņā tās atmiņas, ko viņš ir piedzīvojis visu, un līdz ar to viņš vairāk nevar koncentrēties, un viņam tas tik ļoti uzvandās, viņš nevar mācīties to, ko viņš grib. Jā. Un tajā brīdī, kad tu viņu paņēmi, tu teici, viņš askā ezīts, bet tajā pašā laikā viņš tev uzreiz par māmu nosauca. Acīm redzot, viņa bērna sirds sajūta tevī to mātišķo mīlestību, sirdi un atvērtību, kas ir no tevis, kas staro pret viņu. Nu, acīm redzot, jā, man pašai tajā laikā tas bija liels izbrīns, bet tagad es esmu sapratusi arī to, ka es patiešām, man sirdī ir mīlestība gan pret savējiem tagad, visi, kas man ir apkārt ģimenē, gan mazbērni, gan Ligita, gan Znots, gan Jānis, kad viņš atbrauc, jā, bet es arī, teiksim, to mīlestību varbūt no sava viedokļa to var tā tulkot, jā, kad otrs jau jūt pilnīgi ar ādu, ar visu savu būtību, kā tu pret viņu izturies. Pat ar mīlestību pasniedz zupas šķīvis. Viņš ir pavisam savādā garša, un tas cilvēks pilnīgi citādi uztver, nekā tu tur viņam pagrūt kaut kā, kad tik viņš būtu, jā. Un caur to, es domāju, tas Jānis arī, viņš uzņēma, viņš vienkārši juta. Mums nebija nekad nekāda saruna, cik liela man tā mīlestība un tā, bet viņš vienkārši juta to attieksmi, jo mēs arī sarājāmies, mēs ļoti bieži sarājāmies ar viņu, bet pēc tam es tūlīt aizgāju un viņu samīļoju, un es pat viņam palūdzu piedošanu, un viņš man, un mēs izlīgām, un teiksim, un atkal dzīvojam uz priekšu. Un, teiksim, no kura laika, vecuma tu viņam sāki, iesaistīt lūkšanās un... Lūkšanā, apzinātā lūkšanā, es nezinu, cik tā apzināta bija, jo bija kāda problēma, viņam raustījās valoda, viņš nevarēja parunāt nemaz, un tad man kāds bija teicis, es pat tagad nezinu, kas man to teica, es domāju, ka no medikiem kāds, viņš teica man, lai es mēģinot dziedāt ar viņu, es domāju, ko es dziedāšu, dziedot, man pagāja kāds laiks ilgs. Un es viņu staipīju pa to vasaru, tā kā kaķēnu līdzi pa to dārzu, un mums bija jāravē dobis, un mēs katrs savā pusē, un ko mēs dziedājam, Tēvs mūs.
Tas bija vienkārši, jo viņš to no skolas zināja. Tur mums nebija problēma. Un mēs to visu vasaru nodziedājām, abi divi tā cītīgi. Nu, cik nu mēs bijām tā, ka varēja to darīt. Un viņam tā vairāk vēl, tā valoda neraustījās vairāk. Nu, visi brīnījās, nu, kā no kā tev tas viss, tā viss. Kad, nu, es domāju, ka tā tiešām jāsaka Dievs, viņa tik ļoti uzrunāja caur to tēvs mūsu, kad pat tā slimība izārstēta tika. Slava kungam, tas tikai pierāda to, ka šī te lūkšana vēl izdziedātā veidā patiesi arī dziedina. Jā, noteikti. Noteikti, un mums jau vispār, tieksim, nu kā, tikko mums bija kāda problēma, tā, ko mēs izstrīdējamies, izrunājamies, es teicu, nāciesim, palūksimies. Nu, tad mēs ar to izdarījām abi divi, un mums jau bija pārunas ilgi un ļoti, un mēs ilgas stundas sēdējām, un Ligita pavēra durvis, un vēl jūs runājat, nu vēl mēs runājam, jā, un mēs tās problēmas tā risinājam, cik nu viņas bija tīkamas vai netīkamas, bet viņas tika izrunātas. Un kā ir ar Ligitu attiecības, teiksim, Jānim bija tik daudz uzmanību jāpievērš, vai tev sanāca savu sirdi Ligitai? Dāvā tikpat daudz, cik Jānim. Nu, es domāju, tā mīlestība varbūt es tā neesu viņu, nu, kā lai saka, izlikusi un tik ļoti runājusi par viņu, bet tāpat mēs runājamies pa vakariem un ļoti bieži, un es, nu, nedalīti mīlēju patiešām, nu, tā ar visu sirdi, un ja man arī bija tā, ka es daudz strādāju un daudz nebija mājās laika, tad es tagad saprotu, un es arī tajā laikā jutu, cik ārkārtīgi man sāp un cik ļoti es to pārdzīvoju, to, ka es aizēju no mājas uz kādu laiku, jo tas nebija tik vienkārši, tas nebija tā, ka tas tā, nu, viegli, tas bija izdarāms priekš manis, protams, es nekad to varbūt neteicu un nerunāju. Un pirms gulēšanas? Jā, pirms gulēšanas, nu, jā, mēs, Ligita bija, es sēdēju pie viņas, kamēr viņa aizmiek. Nu, sākumā mēs runājāmies, vai nu pasaku lasījām, vai nu dzejolis, vai nu kas nu tas bija. Nu, es biju kopā, kamēr viņa aizmiek, kādreiz es pagāju stundu un divas un trīs, bet man tas laiks kaut kā, man likās, ka priekš pašas man bija ļoti svētīgs viņš. Nu, kaut kādā veidā tāds ļoti piepildīts, jo skatījos uz to meiteni, kā viņa guļ, nu jā, mīlot viņu, skatījos uz viņu. Bet tas ir svarīgi, pirms bērns aiziet gulēt, vai viņš aiziet viens pats gulēt, vai kad mamma atnāk samīļo, vai arī palasa kādu pasaku. Pat ļoti svarīgi, un tagad Ligita arī piekopja saviem bērniem, un sevišķi mazā Terezīti, nu, viņiem Ligita izrunājas ar viņu, un tad, kad viņai nomierinājas, tā, ka viņa savu sirstiņu izskatīs, viņa saka, mamma, tagad tu ej. Un tas ir tā, tas nozīmē, ka, nu, viņš ir saņēmis to, ko viņam vajag saņemt, un tu esi brīvs, un viņš nejūtās apdalīts ar to. Mm-hmm. Un kāda tās, teiksim, mazbērnu attiecības ar tevi ir veidojušās? Nu, es domāju, es ārkārtīgi esmu pateicīga Dievam, ka es tiešām no viņiem saņemu tik lielu mīlestību. Un nu jā, nu, puika ir lielāks, un viņš savādāk to varbūt to visu pasniedz, un viņš saprot arī, kā pasniegt, kā otru iepriecināt vajag, ja? Nu, kaut vai tas, kad pie galda, vai tu esi to apēdusi, vai tev tā konfekta ir tikusi, es teicu, es negribu to, ka nē, nu, tev ir jāpēt viņa, ja? Bet, nu, sevišķi man tāds siltums pārņem, kad es atnāku vakaros no straumēm, ka viņš man ir saklājis gultu un izklājis pidžam uz gultas. Tad liekas, ka, nu, lielāku dāvanu nevajag, jo, teiksim, ka viņš gaida. Jā. Paldies tev, ka padalījies ar savu liecību, kurā mēs kārtējo reizi varam pārliecināties par to, cik ļoti labs ir Dievs, un cik viņš daudz dāvā žēlastības, un tev ir dāvinājis gan spēku, drosmi un neatlaidību, bet par visam pāri viņš tev dāvinājis ir ļoti lielu mīlestību. Slavam pateicība Dievam par tevi, Regīna, un par visu, ko viņš tavā dzīvē ir darījis un vēl darīs. Un tagad mēs dodamies mazā reklāmas, mazā muzikālā pauzītē.
visas pieder Dievam, viņš te ir kungs. Un ķēniņu ķēniņš, šis templis pieder Dievam, šis templis pieder Dievam, viņš te ir kungs. Un ķēniņu ķēniņš, te būs mieram pastāvē, te būs priekam pastāvē, te ir mājas mīts divai cerībai, te būs mieram pastāvē, te būs priekam pastāvē, te ir mājas mīts divai cerībai. Man piedošana, piedināšana, pilnīga brīvība tēva mājās, halleluja. Otro raidījumu daļu es vēlētos iesākt ar dažām rindām no programmas iesākumā grāmatas. Novērtējot savas pašreizējās attiecības ar māti, varam saskatīt, kur esam nonākuši, un censties mainīt savu izturēšanos, lai mūsu attiecības būtu kā pieaugušiem, nospraužot pareizas robežas, mēģinot vairs neuzskaitīt netaisnību sarakstu, neniķoties pastāvot uz savu, atstājot mātei vietu, telpu, vai izvēles iespēju. Tas viss mums nāk par labu. Ļoti bieži mūsu mātes nemaz nezina, ko darījušas nepareizi, un labprāt atsaucas, kad mēs mainām savu attieksmi pret viņām. Dievs pat var mums dāvāt jaunu miera stāvokli, kurā viņa mīlestība dara mūs spējīgus atsacīties no ieļaunojuma, dusmām, greizsirdības, un mēs varēsim izturēties pret mātēm kā brīvi pieaugušie. Līgita, lūdzu pastāsti, kā sākās tavs ceļš uz brīvām attiecībām ar māti? Slavēts Jēzus Kristus, un es vēlētos teikt to, ka es Dievu pazinu kopš agras bērnības, jo jau maza tika nokristīta, un arī vest uz baznīcu, un es tieši vēlētos teikt vesta, kur es daudz ko nesapratu, nezināju, bet to es pieņēmu, ka tam tā ir jābūt. Bet varbūt sākums dzīvām attiecībām ar Dievu bija apmēram, nu tagad 12 gadus atpakaļ, kad mani un vīri kā ģimene mūs uzaicināja uz Kāns brālības nedēļu, un kur es redzēju to, ka ir citādāka lūkšana, ir savādākas attiecības, un arī to, ka Dievs var uzrunāt tiešām sirdi dzīvā veidā, un ka Dievs var arī dziedināt, kad lūkšanas tiek uzklausītas.
Tas varbūt bija sākums, un tad arī šeit arī iepazīstot kādu ģimeni, vēlāk viņi mūs uzaicināja uz dzīvības traumēm, un tas bija varbūt sākums, es atļautos teikt, mūsu ģimenes dziedināšanai. Cik gadi atpakaļ tas bija? Tas bija apmēram 12 gadi atpakaļ, es sākums, kas daudz, kas ir bijis, daudz, kas ir mainījies. Tas nebija viegls ceļš, jo es zinu, ka šie draugi arī teica, tu negaidi, ka tagad būs debes manā, bet ka būs pat grūti un ļoti grūti, un tajā brīdī man likās, kā es nāku pie Dieva ar atvērtu sirdu, man būs grūti vēl. Viņš teica, bet tikai nepadodies, jo Dievs caur grūtībā mūs stiprina, šķīsta un dziedina. Un, protams, šajā te dzīves traumu garajā programmā bija arī lekcijas par attiecībām ar mammām, ar vecākiem. Šajā gadījumā es vēlos teikt ar mammu, un pēc šīm lekcijām, protams, man arī kaut kas burbuļojumi bija. Un tad, protams, tikšanās reizēs es mammai tā kā ieminējos, un mums varbūt iznāca kāds tā kā vārdu pārmaiņas vai vēl kaut kā. Bija lietas, kur mamma man uzklausīja un sadzirdēja, bet, nu, varbūt, ka arī neuzreiz. Un tad es tā soli pa solim ieminējos, ka, nu, varbūt arī tu vēlētos doties uz šīm te dzīvības traumēm. Bet, nu, tajā brīdī uzreiz tas tā nebija iespējams, jo mums bērni bija maz, un tad bija jāmainās, kurš varētu tikt un tā. Un, jā, mamma arī devās uz pagāju laiks, un Dievs aicināja arī mammu iziet šīs dzīvības traumas, un tad jāsaka, es tiešām teiktu, ka sākās tāda mūsu ģimenes varbūt atvesceļošanās vai dziļāk ieskatīšanās sevi. Un varu teikt tikai to, ka kopīgi tas noteikti ir vieglāk un svētīgāk, jo tu vari viens otram palīdzēt. Un tagad varbūt tas izklausās jocīgi, man mamma, kur tagad vairāk kalpo dzīvības traumēs, un tiešām es pat teiktu, ka var atļautos teikt, ka viņa ir kā garīga mamma daudzām jaunām sievietēm. Un es par to netvaru ļaunu prātu, un man ir prieks, ka viņa var palīdzēt. Es gan tikai reizēm domāju, ka viņa caur to pat noliedz pati sevi, varbūt tīri ziedojot un veltot sevi cilvēkiem, jo mamma ir tā cilvēks, kur tikai vispirms domā par citu un pēc tam par sevi. Un arī šeit es vēlētos pieminēt savu audžu brāli, ja brāli, kurš man sauc par māsu, kā mamma šeit pieminēja, ka viņš viņu nosauc par mammu, tā man tas bija tāds sirdi iekrita, ka viņš man teica māsa, un pirmā brīdī tas bija tā saudabīgi, kaut gan es vienmēr biju gribējusi brāli, jo es biju vienīgais bērns ģimenē, bet redz, šādā veidā arī Dievs izpilda tavas vēlēšanās, kad es tiku pie brāļa, un mums varbūt nebija tāds brāļu māsas attiecības, jo mums iznāk diezgan liela gada starpība, drīzāk pat tā, ka Jānis ienāca mūsu ģimenē, varēja pieņemt to, ka nu, viņš varētu būt mans dēls uz to brīdi. Un vai es tajā brīdī biju gatava, kad es ejot pa ielu, kad nu, varbūt domāju un pieņēmu, ka man vēl nebija ģimene, ka tas ir mans puika, tas varbūt tā tīri vēl nebija tam gatava, bet es domāju, Dievs arī to sagatavojas ar to, kad viņš sākumā tā pakāpeniski ienāca mūsu ģimenē, un es tikai varu teikt to, ka mēs noteikti esam bagātinājušies, un mēs jūtam viens otru no attālumu, ja tā varētu teikt, jo varbūt ir brīži, kad mēs pat kādu mēnesi varam nesazināties, neskatoties uz to, ka viņš ir šeit pat Rīgā un nav nekur tālu, bet ir brīži, kad tas ir ļoti intensīvi, un teiksim, ja tiešām man kādreiz ir bijis tāds grūtāks brīdis, tad viņš tiešām viss ir pametis un atbrauc pie manis un teica, mums kopīgi ir jāpalūdzās. Tā kā es gribētu teikt to, ka ja kādreiz sākotnē mamma un arī es piepalīdzot bijām viņam tās varbūt stutes, gan tāds praktiskā nozīmē, gan garīgā, tad šobrīd ir tas brīdis, kad viņš ir mūsu atbalsts. Un es domāju, tas ir tiešām tāds, nu, to mēs tikai varam teikt, ka tā ir tāds tiešām Dieva dāvana, ko ir iespējams piedzīvot un būt. Bet runājot tieši par manām attiecībām ar mammu, es gribētu teikt to, ka
Man ir vislabākā mamma pasaulē. Droši vien, ka to var teikt daudz bērnu. Man gribētu tos teikt visi, bet, nu, laikam tas būtu, es spriežu par sevi, par savu mammu. Tas nenozīmē, nebūtu nenozīmē to, ka mums nav vārdu pārmaiņas, ja mēs nesastrīdamies, bet es teiktu to, ka mēs esam iemācījušās piedot un lūgt piedošanu. Un tas tiešām ir ārkārtīgi svarīgi to darīt, un to nevis darīt atliekot uz vēlāku, bet to darīt tūlīt, tik līdz tu arī saproti, ka tas nav bijis pareizi. Un es tiešām cenšos to arī mācīt mums bērniem, ģimenēm. Dēls man ir, kuram ir 15 gadi, un meitai ir 9 gadi. Un man tiešām prieks, ka kādreiz, pat netik sen, Roberts atnāca, mēs tā mēs drusciņi sapukstējāmies, kā jau šajā pusauģu vecumā, un viņš pēc laika pienāca, man teica, man mazā mammīte, bet piedod, ka es tikko tev tās uzburkšķēju. Un es domāju, tā ir tā dāvana, ka tiešām tu jūti, kad ir šie te asie brīži, bet tu zini, ka būs arī tās, jāsaka, tie mirkļi, kad tas bērns arī pasaka tev, tā kā viņš saprot, ko viņš varbūt ir darījis netik pareizi. Un kā tu pati domā, dzīvības traumēs palīdz? Nu, tu Jānis arī piedalījās dzīvības traumēs, vai jūs gājāt ar mammu divatā? Jānis arī gāja dzīvības traumēs, un manuprāt, kad viņš pat divas reizes ir izgājis šo garo programmu, un viņš tiešām pārnēt ar viņu, tas bija viņam kā savu veidu tāds dzīves veids tajā brīdī, kur viņš varēja izlikt, izrunāt šo sāpi, jo laikam puisim tomēr ir svarīgi, arī viņam pretī ir vīriešu cilvēki, kas šai grupiņā viņu var uzklausīt, arī par viņu aizlūgt, un tas tiešām viņam bija noteikti svarīgi un svētīgi. Un, Regīna, varbūt tu vari padalīties kā dzīvības traumi vadītāji, nu, savu grupu vadītāji, kā, teiksim, nu, pie tevis nāk arī daudz cilvēku sievietes ar problēmām par māti un mātes attiecības ar māti. Un... Nu, jā, nu, protams, nav, man liekas, ka tāda cilvēka, kurš nenes sevī kādu ievainojumu, tas ir, laikam, pilnīgi normāli, bet... Nu, tas ievainojums ir jāsaprot, no kā viņš ir cēlies, un no kā viņš ir cēlies, un kāpēc viņš tāds ir, un kā viņu var dziedināt. Un ir kādreiz patiešām, nu, te man pašai iznāca, un, jā, un es gribēju teikt to, ka dzīves traumēs arī kalpojot, mēs visu laiku dziedināmies. Jo man te gatavojot vienu lekciju, man tik ļoti uzrunāja un jāsaka, atraisīja viena nianse, kas vispār bija tāda atstumtība, un tas bija ievainojums dziļš bērnībā, un kas izraisīja tā, ka es nekad nebija cilājusi to, un es pēc šīs lekcijas 4 reizes gāju pie grēksūdzes katru svētdienu. Jo mani vienkārši tas tik ļoti uzrunā, un es gribu pateikt, cik tas ir ļoti svarīgi. Ja mēs tiekam vaļā no tādas ievainojuma, kurš izraisa grēku, ko mēs pat neapzināmies. Un es arī sapratu tagad, ka, teiksim, tas ievainojums mani, un katru reizi es nonācu, ka tas ir cits grēks, un vēl man tas parādās, un vēl tas parādās. Tā kā es gribu teikt, cik ļoti svarīgi ir patiešām, nu, atbrīvoties no visiem ievainojumiem, ko var izdarīt tiešām tikai caur dzīvības traumēm, ka tev tur izskidā smagi un pamatīgi. Tas ir man, un arī runājot par dalībniekiem, man tā patīk septembrī, kad sanāk visi, un cik visi ir nomākti, tur reti kurš smaida, galvas nodūruši, un kā tas viss veidojās ar laiku, un kas notiek pavasarī. Kad visi laimīgi smaida viens otru apkampi, un visi ir priecīgi atrasties tajā vidē. Varbūt vajadzētu uztaisīt fotogrāfiju pirms un pēc traumēm. Varbūt. Tagad mums ir pienācis laiks vienai telefona sarunai. Lai slavēts Jēzus Kristus, Jāni. Mūžīgi mūžā slavēts. Paldies, ka varējāt atrast laiku sarunai.
Mēs klausījāmies Regīnas aizkustinošo un spēcīgo liecību par jums. Un vai ir kādi vārdi, ko jūs tagad vēlētos pateikt mammai Regīnai? Vēlēs no visas sirds pateikt mammu tev, kas tev ļoti, ļoti patiešām mīl. Un vēlējos tev nosīt šo dzejoli priekš tevis ar nosaukumu Māmiņa. Salas spožā starā, mātes plaukstās siltās, mīļu vārdu dota klusu, klusu parādās, mīļu smaidu sniegdama, laimīta sirdī liedama, mīļu vārdu teikdama, mana sirdi mierināja, kā jūrā klusā, saulainā dienā apkusa, savā varenajā platumā, Māmiņa apraudāja. Dievu darbu redzēdama, māmuļu savus bērnus samīļodama, sirdī ienāca miers. Paldies tev, Jāni, par šo brīnišķīgo dzejoli. Lai abatās tevi svētī un pasargā un vienmēr dot tev patvērumu zem saviem spārniem. Paldies jums, paldies jums, mīļie viesi Regīna un Ligita un Jāni, un lai Dievs jūs visus svētī. Mēs tiksimies pēc nedēļas otrdienā. Es izliešu no sava gara par visu miesu. Es izliešu no sava gara par visu miesu. Es izliešu no sava gara par visu miesu. Kas maniem vārdiem tic, kā rakstos sacīts, no viņa miesas plūdīs dzīvā ūdens straumes. No viņa dzīvības straumes plūst, no viņa dzīvības straumes plūst.